kļuva bēdīgs. Paņēma braudu un devās tur degnos rādi. Te pretī viņam jautri dūmodami nāk mazie kazlēniņi. Iet kaza dakana, iet kaza pakdana, kuru viņa atradīs, tādu tūlīt savadīs. Kuru viņa atradīs, tādu tūlīt savadīs. Budi, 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 buds. Budi, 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 buds. Ņemsim to žakaru, tik tādu pakaru, šīsim kasu ganības, lai tā vairāk nebadas. Šīsim kasu ganības, lai tā vairāk nebadas. Budi, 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 buds. Budi, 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 buds. Balta kaisa vēlējās, avotiņa reina, vai būs lietus, vai būs liet, vai būs sausa vaselīna. Man bija viena balta kaza, tā man deva pūka piena, pienu ēdu, pienu dzeru, pienā muti nomazgāju. Kas manai kaziņai nāk kaudi grozītama, naktī bija bālusies ar to vilka māmuļu. Balta kaza vai ķernes mums beidzuškā problēma. Ar kad laudiem ķēra, vēla, patrīt kāja, sabrūk māja, venter, būs. Skatāmies, atradu sviežu laukumu, labāk
Un Gailīts pamēģināja šā, pamēģināja tā, bet nekas nesanāca. Lūdzu, palīdziet vēlēt. Un vēlēni paņēma draugiņu. Kriks, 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 kriks. un Gailītis domāja, Viss pazudis, draugiņš. Tagad nebūs ne bārds, ne māmiņai. bet te pelēns nolika priekšā Gailītim divas grauda pustītes. Es saprotu, sanāca vienā. Viņa vienkārši attaisīja. Bet Gailītis jau steidzās prom pie māmiņas. Interesanti. Grauda pustīt atdus māmiņai. Laikam mazāk un pats apēdis lielāku. Varbūt otrādā. Kā domājat jūs? Mazs cilvēks iziet dzīvē māte, un redzi ļaudis, skatās ļaudis gaida, cik tīru spēsi viņu nosargāt, cik spēsi dot no saulīgas gaida. Mazs cilvēciņš iet šodien dzīvē tēt, viņš nezin burti. Tev vajag viņam spēku iepotēt, lai dzīvē viņu nemētā kā skaļi. Kas tad šim mazajam cilvēciņam ir visvairāk vajadzīgs? Tā ir viņa ģimene. Jūsu rūpes, jūsu sapratne, jūsu mīlestība. Un pieglaužot savu mazo vaidziņu jūsu mīļajā plecā, pazūd bēdas, rūpes, nožūst mazā asadība. Kā pateicība par jūsu lielo mīlestību, arī mēs esam sagādājuši maziņu dāvaniņu. Un visi sakām kopā paldies!